telšis. Nu, tie telšis turės visų klapių, tai vieniem pievedu, piemėrus, par rusifikaciju, par kolkuzu varnācīgu dibināšanu. Es teicu, jā, es par visiem nevaru teikt, saku, bet kur mana māte, tas tika varnācīgi dibinās tas kolkuzu. Nu, vienmēr, kad viņš griežas ar žestu pie tiem sēdošajiem, pie tiem ģenerāļiem, tur Veron, kas visi tie tur bija cilvēku 20. Klusums. Ach tā, un es vēl par rusifikāciju pieminēju vienu no galda sēdošajiem. Es saku, tad biedrs Veron sēž. Sanāksme pie mani bija nesen kaut kur vadošie darbinieki kolhoza. Es saku, biedrs Veron, viņš pat neatvainojās, viņš krievu valodā runā. A tur 99% ir latvieši. Ja? Teiksim, rusifikācijas piemēru viņš pelši prasīja. Viņam arī nebija ko atbildēt, un beigās viņš, kad tiem prasa, ko lai saka, pa, to, nu es jau stāvēju, tie visi sēž, es stāvu notiesā, teiks, tie klusē, tad pelši pateica gala vārdu, buržāziskais nacionalisms. Tas ir pazīstams, ne, Valdi? Zini, tādu vārdu, buržāziskais nacionalisms. Un tā viņš man pamāja, man tā kandidāta karte rokā bija, lai es to kandidātu karte noliek uz viņa tā mazā galviņa. Un tā, un tā tālāk sekoja demokrātiska pēdiņā manis, kā saka, dabūšana no kolhoza tur ārā. Tur kolhoznieki protestēja, bet vārds sakot, nu tas bija skaidri redzams, ka tas viņiem jāizdara. Bet uz Mordāviju es neaizbraucu. Un šodien es domāju, kāpēc es netiku Mordāvijas nometnē, piemēram. Vienkārši es visu to, ko es rakstīju, balstīju uz Ļeņinu. Un viņi domāja man vairākas nedēļas, lai atbildētu par to Ļeņinu. Tu tā kā mēs vienkārši esi. Jā. Jums kamēr vienkārši nevienkārši sanāk. Jā, nu, vairākas nedēļas viņi, nu es uz Ļeņinu balstīju. Un tagad viņi nebija uzreiz uz sistēnu, viņi nevarēja pateikt, kur es kļūtos. Ja es uz Ļeņinu balstos, ar tos pantus es zināju labi, jo 56. Gadā Berklaus, kad sāka, kā saka, darboties Rīgā, tad tika izdoti par nacionālo jautājumu, par autonomizāciju. Ļeņina, kā saka, pieraksts, viņam jau slimam nesot par nacionālo jautājumu. Un tas skanēja brīnišķīgi, viņš bija taisni tā kā priekš manis radīt, ka varēja tos plāksterus uzlikt katrā vietā un jums muti ciet. Un lūk, tagad tie biedri domā, tagad, ko man atbija? Viņi neatbildēja, sākumā neko. Tāpēc jau viņi mani nosūtīja manu to vainu uz Rīgu. Bet pēc tam man atbildēja. Viņi teica, jā, nu Ļeninam tanīs apstākļos viņam bija taisnība, pareizi. Bet, nu, apstākļi, kā jūs pats zināt, ir mainījušies. Apstākļi ir mainījušies. Nu, tad man jāreizē. Varbūt tās mēs varētu tagad pakavēties tuvākos laikos. Varbūt jūs varētu pastāstīt mums, kā jums tā milzīgā gudrība tajā agronomijā un tā sistēmiskā domāšana taisa. Tas ir tāds retums, ja? Jo te jūs arī esat salicis jūs plāksters ļoti labi uz patreizējās sistēmas kļūdām, ja? Un tas ir tāda reta dāvana. Varbūt jūs varat pastāstīt, kā jums pēdējos 25 gadus šajā mūsu iekārtā, kas ir Latvijas Republika atjaunotā, ja? Kā jums ir gājis šeit ar jūsu domām, jūs ir redzams jūsu darbā, kad jūs esat daudz kontaktējies ar ministrijām un mēģinājis šīs ģeniālās struktūras ieviest, bet pastāstiet to. Nu, redz, par atmodas laiku man sanāca ļoti neveiksmīgi ar dzirdi. Ar dzirdi man zuga. Vispirms viena auss samazinājās, es iztaisīju operāciju Stradiņa slimnīcā pie Gaudiņa. Pagāja kaut kādi 8 gadi un taisni uz atmodas laiku otra auss izoperēja. Izoperēja ausi. Un tad vismaz gadu pirmo operēja. Viss bija kārtībā ar vestibulāro sistēmu. Uzreiz varēja iet pa taisnu dēļu. Otra ausi jau pēc kādiem 8 gadiem jau tu pie 60 jau nāca, ja? 60 turpat. Izoperēja un es taisni atmodas laiku bija tā, ka ar vestibulāro sistēmu nedarbojās,
un es sapratu, ka nu vienīgi es varu kā lielu gabalu gaļa braukt. Vienīgi es tiksim citiem pa kājām maisīties, citiem mani būs tur kaut kur jāceļaučā, ka es nokrītu. Nu, tad es iesaistījos vienī atmodas periodā, nu ko? Es rakstīju kaut ko. Būtībā man rakstīšanas dotību vairs nebija. Man, es nodzīvoju, no, kad mani izspieda no tiem kandidātiem, es netiku nemaz līdz tiem. Un izstrīpoja, kā nosvēra kā nederīgu, pagāja rēķiniet 65. Gads vai ne? Nu, 95. Tā būtu 25 gadi. 25 gadi, protams, mani no tā kolhoza tur dabūja viņu ārā. Sakot, es ar viņiem kompromisos nejālaidos, viņu solīja, iedos tur pat, kur tēvam māja, tēvs jau bija no Sibīrijas atgriezies, pusmāja nopircis Liepupeļ. Sakot, iedosim tur. Es teicu, es tur neiešu, ja tur ir agronoma. Viņi teica, mēs tev iedosim agronoma vietu, galveno agronomu, uzrakst atlūgumu tikai. Bet es teicu tā, ka mana pārvēlēšana ir vēl pēc gada. Uz divu gadiem es biju ievēlēts. Un es saku, puslaiks. Es saku, es savu vainu neatzīstu nekur. Saku, visu es pamatoju ar Ļeņinu un kā tā faktiem tā dzīvē ir. Un vienvārds sakot, nu, Tas viņus, protams, neapmierināja, jo viņu uzdevums bija dabūt mani nost. Un tad es pārcēlos tie Valmieras uz kolhoza vārta, neviela saimniecība, jā, tur trīs gadēs nostrādāju. Pēc tam tur sāka pa apakšu čukstēt, kad mani vēlēs pat prieksēdētāju tur vārtā. Jā, pa prieksēdētāju. Un es sapratu, ka sabiezē man atkal mākoņi. Tad es taču esmu melnā sarakstājis nekāds, jo man pateica, ka mēs šķīramies. Viņš teica, labi, mēs tev strādāt atļausim, bet tikai ne komandē. Un ja tu muti palaidīsi, at šito tu redzi? Ja? Šito. Jā, šito. Nu, labi, es to sapratu, es to redzēju, teiksim, jā, labi, es muti turēju, bet domāšana es nevarēju noturēt. Domāšana man gāja savu virzienu. Aizgāju uz vārku, var teikt, trindā izbraucu par agronomu. Nu, pēc tur kaut ko nopietni strādājot panācu, ka tā saimniecība raža ceļās. Graudu raža tur man drīz vai divas reizes pats vēl kolhoznieki grib mani pa priekšsēdētāju. Nu, es sapratu, ka labi nav. Un tad no rajona nāca, ka dibinās Valmieras solhozu. Uz viena valmieriešu kolhoza un cietuma saimniecības bāzes. Valmieras padomju saimniecību. Un piedāvāja man. Un tad es jau biju kļuvis par pragmatīti. Ideālus atmetu jau nost, un es sapratu tā. Tātad viņa man piedāvēs, un es jūtu, ka tas arī sakrīt varbūt ar to pagrīdes to runu, ka te pa priekšsēdētāju viks, un tas nozīmē, ka te būs atkal šmuces, un viņiem pietika ar to, ko es jau viņiem biju iztaisījis ar to, ka viņi man spiesti bija tur noņemt. Tēlot demokrātus un tomēr neiznāk, vai ne tā? Nu, vienmēr varot piekrītu. Es teicu, iedosiet man apkūris gabalu Valmierā. Andrei, bet parunāsim par to pēdējiem 20 gadiem, jā? Nu, tā ir tā. Nu, redziet, par tiem kā, pēdējiem... Kā, jā. Kurniekos jūs esat viņus pavadījis, jā? Nu, tie pēdējie 20 gadi brīnišķīgi bija. Teiksim, kaut kur 70. Gadu sākumā. Tad, kad biedrs Voss, kad viņš atļāva saviem tur cilvēkiem pirkt vasarnīcas laukos, ja? Es arī domāju, pagaidu, kāpēc es lai nepaņemtu, nenopirktu vienu brūkošu zemnieku māju, kura bija pilna Latvija. Cik vienu, un ideālu vadīt ar, un pragmatisku mērķu dēļā, es saku, man būs laukos māja, kaut kur pie upītes, Jā, un tur būs kaut kāds zemes gabaliņš, piemēram, tur pagalmiem aizauguši ar krūmiem, kas neskaitījās pat kolhoza zemē iekšā. Pēc kartēm tā nebija, tie bija krūmi. Es tos krūmus izplēs, es tur iestādīju tulpes. Tulpes es izaudzēju sīpols, vienreiz pa gadu aizbraucu uz Ļeņingradu uz Kirova tirgu, sieviešu dienā pārdevu. Un tā es tur budžetu izteicīju, un pa to... Jā, un vēlākos gados es par to naudu varēju uzcelt māju tur tanī apbūvis gabalā Valmierā, un tā,
pēc tam es tādu no Valmieras sokrozes pēc 3 gadiem aizgāju. Tad, kad direktors Krita nežēlistībā, kad cēla par valsts līdzekļiem sev nu, tā, privādu, nebija privāta māja, bet nu, priekš direktora domāta, bet nu, viņam piesēja, ka viņš pats sev tagad tur to māju ceļ un tā saimniecība negāja tik labi. Direktors viņš bija tāds, ka viņš gribēja paspīdēt no malas, ka brauc no ministrijas pie man dāmas, lai varētu jums katrai pasniegt rožu pušķi. Un viņš katru gadu pa 25 tūkstošiem rubļu cēlas siltumnīcu. Un es tam direktoram saku, es saku, paklausies direktoram. Tu cel nevis siltumnīcu. Tu man katru gadu uzcel vienu kārtīgu sienu šķūni, kur es varu sagatavot govīm kārtīgu barīgu, kur var traktori iebraukt iekšā. Es saku, tagad mums jālaužās vecajos zemnieku šķūņos pa šaurajām zemajām tur durvīm, vai ne? Lauž ārā, es saku, kāda tur ventilēšana un kas tur ir? Nē, nu, bet beigās, es saku, tur nonāca līdz tai situācijai tādai, ka, piemēram, kad direktorus tur sūtīja kursos mācīties, pirmdienas pieredze uz Krimuldu, piemēram, ievada. Tur, tā saka, vasaras sākumā Krimuldā, viņiem tur bija ganības, speciāli mēsloja, nu, kā jau zināt, viskā saimniecība. Kamolu zāli sēja. Un rāda tiem direktoriem, kā kamolu zāli pļauna, gatavo vitamīnu sienu. Pēc kādām 3 dienām atbrauc direktors saimniecībā, tagad rajons pulcē speciālistus braukt, tur agronomus, ko tur zootehniķus, brauc pa to pašu maršu. Andrej, es tiešām nezinu, kā man tikt pie jūsu tās dzīves pēdējos 20 gados. Laikam būs izsmeļoši jautājumi jāuzniek. Pastāstiet, kā jums tur putniekos iet? Kāds jums tur dārziņš ir? Jūs cik lieli, cik hektāri jums tur ir? Nu, man jau nebijis, es zinu, ka kādreiz man dārziņš būs. Tas man jau nebijis sapnis. Putnieki? Jā, redziet, un putnieki tad ir tā saimniecība, ko es vasa laikā nopirku. Jā, bez jumta caura tā tālāk un atnācu tur un uzliku jumtu un kūts bija bez jumta un gala siena nobrukusi to atjaunoja. Ar ideālā puse bija tāda saglabāt nākotnē vismaz vienu zemnieku sētu, lai viņa nesabrūk un lai viņa ar buldozeriem nenostum. Nu, un vienmēr sakot tur sagaidīju neatkarības laiku. Nu, neatkarības laikā es mēģināju tur pie man aiziet paklausīties, ko runāt. Tas pats Grimbats, ko runā, bet man ar dzirdi nevisai labi, un es tā paklausījos to Grimbatu, un kaut kas man nepatika. Kaut kas ar manu domāšanu, kaut kas negāja kopā. Es sapratu, ka nav kaut kas īsts, vai ne? Un tā es atmetu, jo tādā sapulcē tur visi grib runāt. Un man ar dzirdes aparāti, ja jūs sāksiet runāt, es neko nesaprotu. Tā jā, tur citam skaņa tur asāk un tas viss. Nu, vienmēr sakot, būtībā invalīds. Nu, ko es varēju rīkoties? Uzrakstīt. Preses brīvība parādījās. Es varēju rakstīt padomju laikos, es uzrakstīju ko? Nu, varbūt 2 vai 3 rakstus kolhoza sienas avīzei. Un par to vienu sienas avīzi es jau dabūju pārmetus no rajona partijas, vai ne, tad tie tur bija izlasījuši, ka es rakstu, ka bija. Un kā tad tagad bija tajā brīvības, tajā neatkarības laikā, varēja rakstīt? Jā. Un tagad, ko tad atbildēja? Jā, un es rakstīju. Un tad tagad es ceļu augšā tos savus rakstus, un es viņus pārtrukāju sev datorā, vai ne, paceļu, un pats ar interesi pētu. Teiksim, pat tiem 20 kādiem 5 gadiem es jau tam Rukšānu arī iesūtīju dāzā drāvā, viņš nodokāja par zemnieku saimniecībā, tur kāds zinātņu kandidāts, tas tur protestēja, saka, ko tad Biedrs Lucāns tur zemnieku saimniecības grib atļaunot, kurš vispār grib saimniecības. Nu, tur jau ir tādī dāzā un drāvā tas nodokās, to es arī tā pārdrukājis jau tagad. Un pēc tam visu laiku pakāpenis, nu visvairāk ir rakstīts taisni 88. 89. gadā. Tā kā Gorbačovs pavēra
perestroiku sāka taisnības pārkārtošanas, un tādējā laikā mēģināju rakstīt. Un tā es esmu rakstījis, nu tad bija kādi darba gadi vairāk, teis mazāk, bet katru gadu kaut ko es uzrakstīju. Nu, pēc tam, tā, ka nāca dators, un tagad, ka es kļuvu patiešām īsti pensionārs, ka man tur nav jānodarbojas ar devu saimniecību, nu, es varēju veltīt pilnīgi. Nu, tagad es varu sazināties, tur, piemēram, ar valdi sazinos, un ar citiem, un tur tos ūdeņus var pārliet un apmainīties, vai ne, un tā. Nu, vienkārši sakot, attīstība notika tikai šinīs gados. Padomu laikā es varēju, nu, neko nevarēju attīstīt rakstības ziņā. Nu, nevarēju. Tās dotības, kādas ziņas tur ir, tur katram jau attīstās pamazām. Un tā es ar viņu visu attīstīju tur. Tas arī viss tagad apmēram uzrakstīts ir, nu, to es arī sarakstīšu kaut kur. Troši kaut ko mēģināšu viņu nodrukāt, vismaz vienu eksemplāru, domāju, atstāt vēstures. Kādam arhīvam, lai viņš tur paliek, jo neviens jau nespiedīs tur tāda īpatņa rakstus. Teiksim, es taču esmu būtībā īpatnis. Teiksim, daudzi nesaprot, piemēr šito tālu atpakaļ ceļu. Jūs domājat, ka es tikai šitam konkursam sūtīju? Viņi ir saņēmuši visi desmitās Saeimas deputāti, ieskaitot Ždanaku, ja? Un visus tur eiro parlamentāriešus. Jā, šito... Jā, un... Šī Saeima, visi viņi ir saņēmuši, un es zinu atbildes, ko man ir devuši, un es jums varu pateikt, ka tā kopaina ir tāda par visu to, ko rakstu. Viņi to nav pieredzējuši, un viņi klusē, viņi nemaz nerunā, viņi neatbild. Viņi nav piedzīvojuši, un viņu gars manu garu nesaprot, visi. Un tad es brīnos, ka tagad latviešu biedrība, atsaucās, ka viņi it kā saprata to garu. Andrej, vai tev Iveta Grigola ir atbildies? Tu esi vienīgais Twitterī viņai sekotājs. Grigola, tu esi vienīgais sekotājs. Es vēl vakar apskatījos tavu sarakstu. Nē, nu, Grigola es esmu... Tu esi vienīgais sekotājs viņai patreiz to Twitterī. Vienīgais pats. Nesaprata. Vienīgais pants esat Grigola, sekotājs vienīgais palicis esat. Twitteri. Par Grigulu pagaidām es neko nesaku. Tas, ka viņi ir eiroskeptiķi, pret to man arī nav nekādu iebildumu. Piemēram, es arī esmu bijis visu laiku skeptiķis, bet es esmu bijis skeptiķis tādā nozīmē, ka lai veidotu kaut ko radītu pozitīvu. Tagad es arī esmu skeptiķis, piemēram, pret vēlēšanu sistēmu. Viņa nav pareiza. Teiksim, es aktīvi piedalījos 2001. Gadā ar Berklau Eduardu,